Ingmar, mēs paskatāmies šo tabuliņu, ko viens otrs no galvas ir iemācījies un skaita kā lūkšana vakarā un no rīta. Par ko mēs te runājam? Vai tā ir krīze? Vai tas ir ārprāts? Vai mēs esam bezdibeņu malā? Es domāju, ka tam izskaidrojums ir diezgan dīvains. Un es pieņemu, ka to var pasniegt no dažādām situācijām, bet es tieši pirms nākšanas uz šeit pastījos situāciju, kāda bija precīzi pirms gada, 27. augusts, 18. gads. Un tad tieši tāda paša tabuliņa tika pasniegta, kur mums ir 27 uzvaras un visi 5 no 7 izlasēm ir spēlējušas ar pozitīvu bilanci. Un LBS prezidents Valdis Voinis saka citātu, valsts atbalstam sporta spēlēs būtu jābūt adekvātam izlašu sasniegumiem starptautiskajā arēnā. Un ar to tiek tā teikt, paskaidrots, ka nu, paskatieties uz rezultātiem jauniešu, jo basketbolam ir jābūt pirmajā vietā, un šeit vispār nevar būt diskusija. Nu, ir pagājis gads, un mēs redzam pilnīgi pretēju situāciju. Man liekas, ka tā, nu, gada laikā ir skaidrs, ka jaunatnes sistēma nesabrūk, neuzbūvē. Nu, ir. Bet par ko liecina šāda retorika? Mēs no šajiem sportiskajiem rezultātiem dažādās vecuma grupās lobam ārā nu, arī savu stulbumu, starp citu. Nu, man personīgi šķiet, ka mēs šos rezultātus bieži vien pārvērtējam, ņemot nu, uzskatot, ka šīs komandas ir kaut kādā mērā ļoti būtiskas tieši ar saviem rezultātiem, lai gan nu, mēs visi zinām, ka šīs komandas ir būtiskas ar vienu, diviem spēlētājiem, no kuriem gadu gaitā izauga spēlētāji, kas var papildināt nacionālo izlasi. Un, ja mēs pastāmies, varbūt, cik šajās komandās varbūt tādu iztrūka kaut kādu dažu iemeslu dēļ, kura tur varētu būt bieži klāt, nu, droši vien, ka tur būtu jāizdara secinājums, cik šajā gada gājumā, ja mums ir tie 1, 2, 3 spēlētāji, kas izaugs pār labiem pro līmeņu basketbolistiem, tad es domāju, kliekšana ir tikai tāds politisks fons tam, kas varbūt Latvijas basketbolā šobrīd ir izdevīgi, ņemot vērā tuvojošās kaut kādas vēlēšanas pārmaiņas. Nu, katram būs savu retoriku.